Sandis Kilops, jau ir vesels divas dienas logojis, mitnīgi logojis, pat Tallinas vecpulsēt un vispār par Tallinu. Viņa nīkni bija forši, jā. Sveiciens latviešiem vieno Tallinas. Tā kā, latvieši, redziet, ka es savu niknu ienesu pamazām arī šeit, Igaunijā. Sāku nikni logot, tā kā es domāju, trīs gaidiet arī Niklas lietas ko Igaunies jēg. Ar pilāču un rūki saldā, gāvē tu palīki, viena pati ziema salā aizmirstā.